Iekārtojot šautuvi un horizontālo klinšu sienu, Augšdaugavas novada Ilūkstē radīta vieta, kur praktiskās nodarbības aizvadīt jaunsargiem un skolēniem, kas apgūst valsts aizsardzības mācību. Šī daudzfunkcionālā mācība bāze ir vietējo jauniešu un viņu skolotāju lolota ideja, ko nākotnē varētu pilnveidot ar interaktīvu klasi. Un stāsta vairāk Dinī Jemeljānova. Līdz ar valsts aizsardzības mācības iesakņošanos izglītības programmās mainās arī jaunsardze. Top jauna trīs līmeņu jaunsargu apmācība programma, un to šobrīd testē instruktors Kaspars Kancāns. Viņš novērtē to, ka turpmāk varēs vairāk laika atvēlēt tieši praktiskajām nodarbībām. Uzliek uz automātisko režīmu. Mēs šeit darbojamies grupās. Viena grupa iet uz šaušanu, viena kārto šeit šajā vietā VHT, un trešā grupa darbojas uz klinšu sienas, tūrismas un visi elementi, mezgli un tā tālāk. Protams, arī ierinda. Liela telpa, ierinda, lieliski. Instruktors stāsta, ka pirms pāris mēnešiem skolā izveidojas orientēšanās trasi, pa kuru audzēkņi salīdzinoši nelielajā ēkā noskrēja 3,5 kilometrus. Arī klinšu siena, lai gan pēc pirmā acu uzmetiena šķiet zema, patiesībā tāda ir arī paredzēta, lai apgūtu klinšu kāpšanas disciplīnu – bolderingu. Jo, kad mēs kāpjam virs 10 metriem vai pat 11, nu tad tu saproti, kāda gravitācija patiesībā ir monstrs, jo nu, tu domā pavisam citādāk. Šeit pietiek ar to, ka šeit vēl pilnveido taktiku, nu, viņasim mācīties saprast, un pilnveidot savu loģisko domāšanu šādām sienām. Interesi mācīties ilūkstiešu telpās izrādījuši jaunsargi arī no apkārtējiem novadiem un pilsētām. Tiesa, jaunieši šeit bija iecerējuši izveidot arī interaktīvo klasi. Blakus ir telpas, kas arī ir nu, saglabājuši no padomju laikiem, kuras ir jārenovē un jāiekārto. Tad, protams, kad mediju pratība, pilsoniskās aktivitātes, un, kas, protams, ir ļoti, ļoti svarīgi, kiberdrošība. Telpā, kur agrāk bija vietējās sporta skolas manēža, ieguldījusi aizsardzības ministrija kopā ar pašvaldību. Mums nepieciešams paplašināties, izveidot interaktīvu klasi, kurā mēs tad varētu uzņemt šos ciemiņus, varētu viņus apmācīt teoriju, un tad šeit notika praktiskās nodarbības. Tiek radītas apstākļi, lai jaunsargi varētu trenēties, un lai arī nākamajā gadā, kas būs obligāta šīta valsts aizsardzības mācība, lai arī šie audzēkņi varētu pilnveidoties un trenēties. Tam būtu nepieciešami vēl 30 tūkstoši eiro. Šautuves un klinšu sienas izbūvē aizsardzības ministrija jau veltījusi 53 tūkstošus eiro, bet pašvaldība 8. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.